10.9. klases un 16 vidusskolas absolventi. Tāds šogad ir Krāslavas novada Indras vidusskolas lepnums. 9. saņemot pirmo izglītības dokumentu un 12. atvadoties no skolas. Kopīgā izlaiduma vakarā viņus ar ziediem un laba vēlējumiem sveica pašvaldības pārstāvi, skolotāji, radi un draugi. Tie, kas aiziesiet no 12. klases, tātad būsiet jūs pilnīgi iesiet lielajā dzīvē. Bet 9. klasniekiem gribētos novēlēt, lai viņi paliek šajā skolā, jo bez bērniem arī lauki ir tukši. Mēs šodien ar lielām cerībām ceram uz to, ka kādreiz arī radīsies darba vietas radīsies tepat laukos, un mūsu bērni, visi tie, kas šodien aizies prom, atgriezīsies. Pirms atestāta saņemšanas ik viens 9. klases absolvents tiek aicināts uz mirkli pasēdēt bērnības sapņu krēslā, lai atklātu savus nākotnes sapņus. Ja es būtu deputāts, mana dzīve būtu ļoti viegla un interesanta. Apliecību par pamatizglītību saņem topošais deputāts Vjačeslavs Rudlovs. Šā gada absolventu skolotāji slavē gan par labām sekmēm, gan par piedalīšanos dažādos skolas pasākumos un pašdarbībā. Viņi ir ļoti dažādi, bet viņi atstāja tādu ļoti labu iespaidu, talantīgi, radoši, aktīvi, kuri darbojās pašpārvaldē. Un šie absolventi ļoti daudzi ir dejojuši Indras tautas deju kolektīvā Indra. Un mums ir bijis tas prieks, ka 2 gadus pēc kārtas mūsu deju kolektīvs ir bijis dziesmu svētkos Rīgā piedalījies. Tie ir mūsu dejotāji, dziedātāji, aktīvisti. Nu, vienkārši forši cilvēki un, protams, lai viņiem dzīvē tā labi iet. 12. klases absolventi šobrīd ir izvēles priekšā, kur turpināt mācības. Vairāki no viņiem jau ir izvēlējušies savu nākamo profesiju vai vismaz tās profilu. Šī ir tāda kā robežšķirtne dzīvē. Protams, jā, jo tagad man vajag izdarīt kaut kādu izvēli un turpināt savu ceļu. Es vēl nezinu, kur es iestāšos, un tāpēc man vajag tagad ļoti ātri izdomāt, ko darīt turpmāk. Man patīk matemātika, tāpēc es droši vien stāšos Rīgas Tehniskā universitātē vai arī Latvijas universitātē matemātikas vai informatikas fakultātē. Man braukšu iestāties medicīnas koledžā. Tas ir Rīgā? Daugavpilī. Nu, tuvāk Indrai, lai būtu iespējams ciemos atbraukt pie vecākiem. Lai jūs pieļaujat iespēju arī kādreiz atgriezties Indrā? Grūts jautājums. Nu, tagad laukos nav ko darīt, bet nu, man patīk ciemas, bet nu, ja būs ko darīt, tad varbūt jā. Indras vidusskola ir vienīgā Krāslavas novada lauku vidusskola, kas atrodas pašā Latvijas pierobežā. Šogad tajā mācījās 139 skolēni, taču tās turpmākā pastāvēšana joprojām rada bažas. Lauku iedzīvotāju skaits sarūk.